Luksemburgā dzīvo 600 tūkstoši cilvēku, jeb apmēram 1/3 daļa no Latvijas iedzīvotāju skaita, un tikai pusi no viņiem sevi sauc par luksemburgiešiem. Luksemburgas radio žurnālisti atzīst, lai gan mājās viņi runājuši luksemburgiešu valodā, tā skolā īsti nav mācīta, un rakstīt tajā viņi ir iemācījusies jau strādājot kā radio žurnāliste. Es agrāk vecākiem rakstīju vēstules franču, nevis luksemburgiešu valodā. Tagad es rakstīju luksemburgiešu valodā. Sociālie mediji tiešām ir izmainījuši daudz uzvedību, kas tagad sākuši rakstīt luksemburgiešu valodā. Luksemburgiešu valodai līdz pat nesenam laikam nebija savi ortogrāfijas un gramatikas likumi. Tā pārsvarā bija mutvārdu valoda. Neformālā komunikācija, izmantojot elektroniskās ierīces un e-pastus, SMS, WhatsApp un citas, attīstīja luksemburgiešu rakstīto valodu un tās lietojumu. Un manuprāt, tas deva vēl papildu uzrāvienu valodai. Piers Redings ir luksemburgiešu valodas komisārs. Viņš atzīst, ka pirms 5 gadiem pieņemtais likums par luksemburgiešu valodas popularizēšanu ir veiksmīgi sakritis ar tehnoloģiju attīstību, kas veicinājis valodas un arī tās rakstības popularitāti jauniešu vidū. Luksemburgas jaunā valodas politika ietver veselu rindu ar dažādiem stimuliem, taiskaitā, kā viņi paši teica, tā ir vienīgā valoda pasaulē, ko var pilnīgi par velti iemācīties internetā. Un tagad tā ir kļuvusi populāra vietējo ārzemnieku, taiskaitā Luksemburgā dzīvojošo latviešu vidū. Ir ļoti daudz cilvēki, kas ir mācās luksemburgiešu valodu, un tas liecina par to, ka cilvēki saprot un apzinās, kāpēc tas ir vajadzīgs. Viņi to dar faktiski priekš sevis. Tieši luksemburgiešu un nevis pārējās divas oficiālās valodas, franču vai vācu, ir nepieciešama, lai iegūtu Luksemburgas pilsonību. Kā to ir izdarījusi Inese? Es faktiski pusgadu pievērsos luksemburgiešu valodai, tā akadēmiskā līmenī mācīties, lai saprastu Luksemburgas valodas loģiku. Un tas nebija grūti, un es teiktu, ka tas varētu būt starp A2 un B1 līmenis, lai samērā godpilni vai cieņpilni šo eksāmenu nokārtot valodas. Mazās luksemburgiešu valodas veiksmes stāsts ir apgāzis mītu, ka mazas tikai vienā valstī pārsimts tūkstošu lietotas valodas nav tā vērtas, lai mācītos. Ilze Nagla, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija no Luksemburgas.